Vidzemē augstais laiks šogad stipri aizkavējis ceriņu ziedēšanu, taču stādaudzētavā zosēnos pilnas rokas darba – ir stādīšanas laiks. Daudzas no šodien populārām, pat pasaules slavenām šķirnēm, sākot ar pagājušā gadsimta 20. Gadiem savā Piemaskavas dārzā izveidojis padomju selekcionārs Leonīds Koļešņikovs un devis tām laikmetam atbilstīgus nosaukumus. Znamja Ļeņina, jeb Ļeņina karoks. Tā ir maģentas krāsa, sestā krāsu grupa, fuksīna krāsa, tumša, piesātināti sarkans. Tad ir ļoti līdzīgi, ir piemēram zarjā komuņizma, kas ir komunisma ausma. Ja? Nu, tad arī nosaukums, arī maģenta vienkāršiem ziediem sarkans smaržo maza, savādāk nekā tā Znamja Ļeņina. Ja? Koļešņikovu šķirnēm, kuru kopskaits ir ap 200, ir arī nosaukumi Krasnaja Maskva, Sarkanā Maskava, Sevetskaja Arktika, padomi Arktika, Krasavice Maskvī, Maskavas skaistuli un tam līdzīgi. Mūsu izcilie tie selekcionāri, kas ir Kārkliņš un Upītis, vai ne? Viņi arī saselekcionējuši, nu varbūt nav tik daudz, bet tāpat laikā viņas ir tikpat unikālas šķirnes, bet kā nosaukumus mēs tādus neredzam. Upītim ir tādas šķirnes, kā nezinu, mātē Dūpītis, mazais princis, nu, tēvzeme, tur Imants Ziedonis, uzticīgais Dunkers, pērle Kārkliņam, nu tad vajag tik saukt tālāk. Sava versija par to, kāpēc Koļešņikovs izvēlējās tā laika varai tīkamas nosaukums, ir ceriņu selekcionārē Dārzkopības institūta pētniecei Sarmītei Strautiņai. Proti, selekcionārs bija cēlies no turīgas tirgoņa dzimtas, tātad padomi varai netīkams elements. Visi šie notikumi, kas notika, nu, ļoti iespaidoja arī viņa ģimeni, viņi zaudēja savus īpašumus un viņiem palika tikai tas dārs un māja, laikam vasarnīcas, kaut kādu vasarnīcas tipu māju, pie kuras tad arī bija tā nelielā platība, kur viņš audzēja tos ceriņus un kur viņš sāka nodarboties ar selekciju. Viņš arī bija piedalījies karos visos iespējamos un es domāju, ka savā ziņā tas vairāk vai nebija tā kā tāds pašsaglabāšanās tāda vajadzība. Koļešņikovu ceriņu šķirnes ar šādiem nosaukumiem reģistrētas starptautiskos katalogos. Pētniece saka, ka tos mainīt nebūtu pareizi, tie būtu nevajadzīgi centieni pārrakstīt vēsturi. Zane Eniņa, Envats Masakovskis, RedTV.